Iedomājieties, ka jūs esat dobeles karals. Jums pieder milzīgi īpašumi, jums ir lielas bagātības, un jūsu labklājība būtiskā apjomā ir būvēta uz vairāk vai mazāk legālu kooperāciju ar politiku ilgu gadu garumā. Un nāk vēlēšanas, un gribas palīdzēt tiem, kuri ir izdarījuši tik daudz, lai vairotu jūsu bagātības, kuri jums ilgstoši ir pieņēmuši labvēlīgus lēmumus, kuri aktīvi bīda jūsu cilvēkus ļoti ietekmīgās valsts iestāžu pozīcijās. Kā to darīt? Protams, varētu ziedot naudiņu, bet tas parādīsies partiju lielo ziedotāju sarakstos. Un tad, protams, cilvēki saredzēs pavisam skaidru politikas ietekmēšanu. Vai varbūt nav kāds cits triks un veids, kā var apiet šo visu lietu ar viltībām un blēdībām. Nu, Vitalds Paškausks jau ilgu gadu garumā ar saviem darbiem ir pierādījis, ka visādas viltības, blēdības viņam ir tiešām ļoti sekmīga joma. To viņš jau ir parādījis 90. Ar visādām privatizācijas certifikātu mahinācijām sagrābjot sev milzīgu lērumu ar īpašumiem, bet tā vēlme mānīties viņam nav zudus, un to mēs redzam no viena knap publicēta dokumenta. Šis dokuments sākotnēji izskatas ļoti krietns, godīgs un nevainīgs. Te ir runa pa Dobeles biznesa centru Pils. Un šis biznesa centrs, tāpatās kā aptuveni pusdobeli, protams, pieder Vitautam Paškauskim vai viņam tuvu stāvošajiem radiniekiem. Un viņš saka, nu, es tagad godīgs būšu, es tagad deklarēšu pa piecīti, mēnesī var te pie manis reklamēties, kas vien grib. Ja? Neatkarīgi no tā, cik liela ir tā reklāma. It kā viss skaisti, bet piecītis centrā reklāmai, tā ir mazliet zema cena. Tā vispār ir ļoti, ļoti zema cena. Un ja mēs pēc tam pamainam augšā to ciparu URL kodā starp media un download, šim dokumentam tas 254, tad mēs redzam, ka 253 atkal ir ar Vitautu Paškausku saistīti īpašumi. Un šie īpašumi atkal tiek pārdot pa piecīti. Pa piecīti viņi atrodas ļoti labā vietā, faktiski pie viss intensīvāk apbraukātās Dobeles ielas, ļoti centrālā vietā, un atkal pa piecīti. Vai tiešām citi arī pa tādu mazu naudu pārdot reklāmas stendus, jo ja atmiņa neveļ, tad šīs visas vietas tomēr mūs priecēja ar Vitautam Paškauskam ļoti draudzīgu un labvēlīgu partiju plakātiem. Tur nebija tāda neatkarīgā izvēle, kur nāk, kas grib. Tur bija tie cilvēki, kas ēd viņam no rokas, tur bija tie cilvēki, kuri viņa ilgadējo komercdirektoru Agri Vilku iecēla ietekmīgā amatā, proti Dobeles novada pašvaldības izpildu direktoru, lai Paškausks pats varētu praktiski kontrolēt lietas pēc sava prāta. Un ja mēs skatāmies uz citiem dokumentiem un pamainam to kodu, tad mēs redzam, ka tai pašā Dobelē Baltijas svecis arī piedāvā izvietot reklāmu, bet viņi to jau piedāvā par 40 eiro mēnesi. Šeit vajag atcerēties, ka Baltijas svecis ir drīzāk nomaļā krietni mazāk
frekventētā dobeles daļa, salīdzinot ar tiem īpašumiem, kuri pieder Paškauskam, pašā dobeles centrā. Un šeit viņi prasa 8 reizes vairāk. Un šī ainava turpinās, ja mēs to kodu turpinam mainīt augšā. Mēs redzam, te, piemēram, variantu no ogras. Tur viņi prasa 50 eiro mēnesī. Tad ir viens cits variants, kur pat 250 eiro tiek prasīt. Pamainam kodu un redzam, aha, Talsos arī 40 eiro prasa pa kaut ko tam līdzīgu. Bet kaut kā Paškausks ļoti, ļoti tāds nesautīgs ir. Pārsteidzoši nesautīgs. Un tiešām grib palīdzēt vietējiem. Un kaut kā viņš arī neliek iekšā visus savus īpašumus, jo viņam jau pieder pusdobeli, viņam tur būtu jau vēl uhuku daudz, kur varētu vēl izvietot reklāmas, un kur noteikti pa šādu atraktīvu cenu būtu neviens vien gribētājs. Bet, nu, diemžēl, vajag tomēr savējos atbalstīt. Vajag savējos atbalstīt, un tāpēc, diemžēl, uz citiem īpašumiem tas reklāmas nebūs viņam. Jā, un nu, tā sanāca. Un, nu, sagadījās, nu, kam negadās, nu, ZZS tur bija jāspridzīts, un, nu, visi tie čomi, šņabi, pudeles, brāji tur bija virsū, un tā viņš ietekmē to lietu. Tā viņš vienkārši pārdod vietas reklāmai pa ļoti, ļoti zemām cenām, un tikai ļoti nedaudzos izvēlētos objektos, jo ar viņu iepriekš ir sarunāts, ka viņš atbalstīs, protams, tikai savējos, kuri viņam ēd no rokas. Viņš atbalstīs politiskos spēkus, kuri viņam ir lojāli. Un tad tiem, protams, arī tiek iznomāts labās vietās pa ļoti, ļoti pievilcīgu cenu. Faktiski, tirgus vērtībai pat neatbilstošu cenu reklāmas izvietošanas iespēju. Un citiem šādas iespējas netiek dot. Citiem sanāk, nu vai, atteicis. Atteicis. Nekā darīt. No dokumenta numur 253 mēs varam arī uzzināt vēl kaut ko interesantu. Proti, pirmkārt, viņam piedar Brīvības iela 30. Šo adresi jūs vairāk atpazīsiet, ja jums viņi parādīs uz kartes, kā laikraksta Zemgale redakcijas adresi. Varbūt sakritība, varbūt arī nē. Protams, oficiāli laikrakstam Zemgale adrese ir Brīvības iela 31, bet ievadot tās abas adreses Google Maps, mēs redzam, ka viņas abas ir pilnīgi tai pašā vietā, abas atrodas tieši tai pašā mājā, un attiecīgi es varu pieņemt, ka šī ēka arī pieder Paškausku mafijai. Un tas ir arī veids, kā viņi cenšas ietekmēt sabiedrības viedokli par labu liela mēra zagšanai, par labu liela mēra slēpšanai no novada izzagšanas, un dara to samērā veiksmīgi ilgu gadu garumā. Un, teiksim tā, man kā laikraksta Zemgale lasītājam, tomēr nāks atzīt, ka kritiskus rakstus pa Zaļo zemnieku savienību vai pa Vitautu Paškausku, tai laikrakstā praktiski neredz. Viņi tur praktiski nav atrodami. Tā ir drīzāk tāda propagandas lapela, kas stāsta, ka Paškauski ir baigi forši vai vienkārši klusē pa viņiem daudz biežāk. Un, protams, arī stāsta, ka kā novada vadība dara visu forši un feini. Ja? Un otra interesantā lieta ir, ka mēs redzam, ka Rimī zemes īpašnieks, Arī Paškausks. Par to nav nekādas spekulācijas. Šeit viņš to ir oficiālā dokumentā skaidri norādījis. Un
nu, tur arī izceļas šī sinerģija, šī korupcijas sinerģija starp politiku un oligarhu. Jo tur viņa īpašumā pašvaldība investēja lielus, lielus līdzekļus, lai visu tur apkārt labiekārtotu. Tur aizgāja milzīga nauda, lai tur visur forši sataisītu apkārt labus ceļus. Sakritība? Diez vai. Diez vai. Nu un tālūk, šis ir tikai viens triks, kā Vitauds Paškauskas slēpus ietekmē politiku, kā viņš apiet partiju ziedošanu sistēmu. Viņam, protams, vēl ir daudz un dažādi triki, bet šis sākotnēji nevainīgais dokuments atklāja tomēr samērā daudz. Bet sevišķi, ja mēs paskatāmies, kas tad vēl tai failu sistēmā, ko knap piedāvā, ir atrodams. Paldies, ka skatījāties!